Arheoloģija daudziem iespējams saistās ar cilvēkiem, kas ar lāpstiņu un slotiņu bruņojušies, izrakuma bedrē pacietīgi slāni pa slānim atrok vēstures liecības. Taču līdztekus tam pastāv arī cita veida pētniecība – eksperimentālā arheoloģija, kad vēstures liecības, instrumentus, apģērbus, ieročus pētnieki izgatavo un izmēģina paši savām rokām, lai labāk izprastu pagātnes tehnoloģijas. Eksperimentālā arheoloģija darbojas arī Latvijā, un visu nedēļu Lucavselā norisinājās vasaras skola, kurā iesaistīties aicināts ik viens vēstures interesents. Un plašāk Ģirds Svirbulis. Lucavsalas mazdārziņu rajonā var redzēt gan lepnas vasaras mājas, gan pusabrukušas dārza būdiņas, bet ļoti īpašs dārziņš ir aiz lūk šīta zaru žoga. Šeit var ceļot laikā. Šajā mazdārziņā jau kopš 2015. Gada saimnieko Latvijas arheoklubs, kas šeit ierīkojas eksperimentālās arheoloģijas parku. Ik vasaru šeit notiek arheoloģijas vasaras skola. Tajā ik viens interesants aicināts piedalīties dažādu vēstures priekšmetu radīšanā un izmēģināšanā. Katras dārzas tūris šeit veltīts citam laikmetam. Jā, kā jau kārtīgā arheoparkā ir tas tematiskais laikmetu dalījums ievērots, un mēs, kad ienākam šeit dārzā, mums ir nosacīts akmens laikmets, kā sākums. Turpinājumā mums ir agrie metāli, bronzas laikmets, kā turpinājums. Tad pašā noslēgumā šobrīd attīstam nosacīto dzelzs laikmetu un tā kā agro viduslaiku tēmu. Arheoloģijas parka apmeklētāji var, piemēram, izmēģināt, izgatavot un uzasināt savu krāma asmeni. Mājās daži naži ir trulāki. Citkārt šeit tiek būvēti mājokļi, bronzā atlieti cirvji un nažu asmeņi, darināti trauki un apģērbi notiek lekcijas, bet mūsu vizītes dienā galvenā uzmanība veltīta senajiem distances ieročiem, konkrēti lingai, un tas nav nejauši. Šodien es pastāstīšu par lingu, jo mums ir tāds svinīgs notikums. Ir atrasta tiešām Latvijas teritorijā, Rīgas teritorijā, lingas detaļa. Man te ir pāris paraugi, tā ir improvizācija par visu sanāko atrasto lingu Eiropas rajonā, vidusjūras rajonā. Lai nejauši netraumētu kaimiņus no blakus mazdārziņa demonstrācijās gan lingosim tomātu. Ja tas ir akmens, tad tas var būt bīstami pilnīgi visiem. Labi, pamēģināsim vēl vienreiz. Daži vēsturnieki to sauc par neakadēmisku rotaļāšanos, taču Artūrs norāda, šādi eksperimenti ļauj labāk saprast izrakumos atrastos materiālus. Piemēram, Klāņģu kalnā atrastās māla lodītes, kas līdz šim uzskatītas par kulta priekšmetiem, patiesībā varētu būt lingas munīcija. Mūsu nozarē ir tāds jociņš, kad ja kaut ko tu nevar uzreiz izskaidrot, tad tas ir kulta priekšmets uzreiz, kamēr atrod kaut kādu praktisku skaidrojumu. Arheoklubam ir vēl daudz ieceres, kā attīstīt šo teritoriju, rīkot eksperimentus un ekskursijas skolēniem, lai veicinātu interesi par vēsturi, taču pagaidām tam traucē neziņa par nākotni, jo Lucavsalas mazdārziņa teritorijai Rīgas doma iecerējusi vērienīgus apbūves darbus. Ģirds Zvirbulis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.